Re, viss ēters ir te! Laikā nepiegādāti un nesagatavoti autobusi ir viens no iemesliem, kādēļ uzņēmums Nordeka nespēs šo piektdienu sākt nodrošināt pasažieru pārvadājumus pēc jaunajām prasībām Cēsu un Limbažu Siguldas lotēs. To šodien komentārā Latvijas televīzija atzīst autotransporta direkcijā. Pasūtītājs problēmu konstatēs aprīļa beigās īsi pirms beidzamajām pārbaudēm. Gan Tukuma auto, gan Liepājas Audis parks paspēja iekļauties tajā termiņā, bet arī salīdzinoši tu jau tā termiņa ietveram, Nordeka nepaspēja. Tālāk no mūsu puses, protams, tiek vērtēts un dienas kārtībā ir jautājums par līgumu, bet tas tiek vērtēts apstākļi, kas kavējuši paspēt nodrošināt autobusu sagatavošanu un piegādi, lai mēs varētu veikt arī pārbaudes. Tikšot arī analizēti pasūtījumu un avansa maksājumu. Kā jau vakar vēstījām, pasažieru pārvadājums turpinās veikt līdzinājies pārvadātājs Cata. Autotransporta direkcija atzīmē, ka bijušas arī citas alternatīvas, ja ar Catu nebūtu izdevies vienoties. Kad pasažierus Rietumu Vidzemē pārvadās pēc jaunajām prasībām, pilnībā aprīkoti autobusi būšot zināms tuvākajā laikā.